Labdien, labvakaru un esiet sveicināti sporta studijas aizkulisēs. Vasara Latvijā sāka vēl kļūt karstāk nekā līdz šim, bet pludmales volejbola sezona jau ir krietnējis horizonti, tomēr Mārtiņš Pļaviņš cer savu sezonu tikai tagad atsākt, un, protams, tam jau ir pamatīgs iemesls piedzīvot diezgan smaga ceļgala operācija, pēc kuras tagad Mārtiņš turpina atgriezties un pēc savas rehabilitācijas cer arī Latvijas čempionāta fināla posmu aizvadīt, tāpēc nemazāk esam priecīgi tevi redzēt šeit Zaķisalā, pats atnāci, viss nozīmē, ka tas rehabilitācijas process rīt uz labo pusi. Jā, sveiki. Sveiki. Protams, ka rīt uz labo pusi, jā, bet to jau, ja skatās, tāds ir pa tā mazam solītim, jau ir, nu, katru dienu kaut ko jaunu pamēģina, nu, tas tā es atgriežoties jau pagātnē, jā, tad tu sajūti, ka var, un tā rodās tā pārliecība, bet tā, ja ņemot tādiem lieliem soļiem, kur es gribētu būt, nu, tad tas ļoti vēl lēni iet uz priekšu, bet sūdzēties būtu grēks, jo viss ir sadzījis, ir labi, nu, un tagad vienkārši jāstrādā pašam ar sevi un ar galvu, ar muskuļiem, nu, lai pēc iespējas ātrāk man tā operētā kāja atgrieztos līdzsvarā ar otru kāju. Latvijas čempionāts jau ir iegājis finišu taisnē par to horizontu, es domāju, vairāk pasaules tūras kontekstā, bet nākamdēļ, 27. augustā, Latvijas čempionāta fināla posms Jūrmalā. Vai tur varēsim redzēt darbībā tevi kopā ar Mihālu Samailu? Es domāju, jā. Ja Mihāls nepārdomās pēdējos treniņos, tad jā, jo viņš arī mēs kādu laiku nebijām tikušies. Nu, katram savu programmu, kas jādara, tad tieši šodien arī patrenējāmies tā lēnā garā. Bet es domāju, kad jā, nu, viņš būs tas cilvēks tagad, kas man ir riktīgi pavilks uz priekšu, nu, kad iekšā tas treņos, tas varbūt azarts, tas adrenalīns, kas man liks to spert to lielāku soli, vairāk balstīties uz tās kājas, pārliecinātāk kustēties, un jo, teiksim tā, es savā tajā, nezinu, sulā vāroties, tad baigi uz priekšu neiet. Nu, tā viss ir pamazām akurā, tad es domāju, ka viņš man emocionāli pacels un drošība būs. Jā, bet cik tas laika daudz paņems, nu, zin, kā tur ar prognozēm es jau esmu teicis vienu, un tas ir 5 reizes mainījies. Manuprāt, rehabilitācijā vispār ar prognozēm nu, nevajadzētu aizrauties, jo katram viņa operācija un viņa atlepšana ir citādāk nekā varbūt bijusi kaut arī viena sporta veida ietvaros, bet nu, citam sportistam. Jā, protams, ir, ja ir vienādas operācijas, dažādi sporta veidi, un ir, ja tas pats saka ceļgala operācija, tad jau tur jau ir daudz dažādas operācijas, un citi var jau, nezinu, paši aiziet no operācijas. Jā, man 6 nedēļas bija kruķiem un tajā šinā, kad es vispār nedrīkst atbalstīt kāju. Nu, jau dažādas lietas pašā sākumā, bet ar tām prognozēm, man patīk prognozēt, nu, kad es tur atgriežu tuitās pie 4 mēnešiem, tad es sev nu, ir tas mērķis, uz ko strādāt, jo, ja man pēc operācijas patīk, tu spējies pēc gada, nu, tad baigi grūti uzreiz būtu saņemties. Nu, tā kā līdz ar to es no sevis gaidīju kaut ko ātrāk un labāku, bet tajā pašā laikā, ja es būtu teicis, ka es sāku spēt nākošgad tikai, tad varbūt es nebūtu tur, kur es esmu tagad. Savā ziņā tu pats sevi dzinu uz priekšu, lai gan ar reālo un vēso prātu saprati, ka nu, tā atgriešanās nebūs tā uz sitienu. To es negribēju pieņemt. Es biju domājis, tā, ka viss ātri, bet kādas bija tās prognozes, ar ko sākumā tev gan ārsteis, gan pats arī ar viņiem runājot savu kaut kādā mērā noteici? Nu, pirmā bija jautājums, kad es varēšu lekt. Jo tas jau pats galvenais, ja es varu lekt, tad jau noteikti tas var skriet. Un teica, nu, 4 mēneši. Bet es sāku lekt, nu, tur varbūt pēc 6, varbūt vēl kāpēciņu, un tur, nu, tur jāpaskatās, bet, nu, jā, nu, 5 mēnešus es pat neskrēju, jo sākumā bija skriešana, jo man tas šķidrums celī, nezinu, to jauno skrimsli, vai, nu, tas nebija skrimsli, tā bija tā viela, jā, ko organisms laikam negribēja ņemt tik labi pretī, un veidojās visu laiku iekšā tas šķidrums celī, kas neļauj tur to amplitūdu, un slodzi tad arī vispār nedrīkst, tā mierīgā režīmā jāstrādā, jā, un, ja sākumā bija tā prognoze, ka pēc 4 mēnešiem es varēšu sākt lekt, tad tagad 5 mēnešus es vienkārši cīnījos ar to šķidrumu celī, kas pēc operācijas, nu, viņam vajadzēja uzsūkties ātrāk, jā. Specifiski, ja tu vari izstāstīt, kas ar tevi notika un, cik saprotu, pamats tam bija nometne decembrī, kad pamats bija noteikti kaut kāds tur stāžs sportā, vairāk to, jo, nu,
ceļi ir tā vieta, kas tiksim, tāda riska grupā, jā, visos sporta veidos gan rīz vai. Un man 17. Gadā es atceros, bija problēmas ar ceļiem, un tad, bet pārbaudīju magnētisko rezonansu, un viss bija okay, tad tur bija kaut kas varbūt tur iekais vai kas. Tad, un tad sākot no 17. Gada līdz nekur līdz 21. Gadam, tad nu, tajos šajā laika posmā tad tur no, teiksim, no lecieniem nodila skrimslis un tur ja kals trāpī tajā caurumā, ja, nu teiksim tajā caurumā, kur jābūt skrimslim, kur bija tukšums, ja tur ir trāpīt kals pie asas kustības, tad kā, ja es pareizi sapratu, tad nāktos visu celu mainīt, ka tas būtu neatgriezeniski, ja. Tas sanāk tev paveicās. Nu jā, man sāk nometnē sāpēt tas. Nu vismaz piefiksē to mirkli, kad jāpaskatās, nu padziļināt tā. Jā, nu jā, bet nu mēs nometnē bijām mēnesi un tur jau tāds nepatīkams sajūts, ka kaut ko tur vingroju, mierīgākā režīmā, tur nu tā kā mēģināju tur noņemt slodzi no tā ceļa ar visādiem vingrinājumiem un atbrauc atpakaļ un jā, daktere pateica, ka vispār neviens treniņš uzreiz nu zvanam ārstam un gaidam, ka tev varēs paņemt uz operāciju, jo tur magnētiskā rezonanse uzreiz parādīja, kad nu kad tur jau ir tas nodilums, tur tā pēdējā stadija, kā viņam tur bildēs rādīja, pati pēdējā stadija iespējamā, kā, nu tur jau viss vairs jau. Jā, bet nu šajā sarunās ārsti tev ieteica vai taisam operāciju, vai mēģināju teikt, ka šis varbūt ir tas signāls, lai tu padomātu, vai ir jāturpina karjera? Nē, tur, es domāju, ka to ārsti nenoteiks, nu, par to karjeras ilgumu, bet ārsti man pateica tā, ja tu kaut vai gribi ar bērniem kādreiz kaut ko uzsvēt, kādas asākas kustības, ja tad tev nav izvēles, un ne doma nav par kaut kādu beigšanu, tā kā, jo Tokijā bija ļoti labā formā tur un es nezinu negaidīt daudz darba ieguldīts bija labā formā un daudz labas komandas tika apspēlētas tā kā tas noteikti nebija brīdis kad gribējās beigt jo ja es beigšu spēlēt pasaules kausos nu es tāpat gribu spēlēt es gribu ar bērniem saviem spēlēt nu kā treniņu nolūkos viņiem nu es negribu tas kas sēž divānā un saka tēt izdaram to es gribu tas ja es treneris nu pieņemsim treneris būšu es gribu aiziet un parādīt un pastāstīt kāpēc nevar būt tas divānā sēdētājs es gribu reāli beigšu sportot profesionāli es gribu aktīvi tur, es nezinu, tur stirnu bukā uzskriet kopā ar sievu vai, nu, tādas lietas padarīt un nevis tur beidz sportot un tu jau jūties pensionārs. Nē, tāpēc. Bet pamatā šī operācija bija, lai tu varu dzīvot komfortablu dzīvi un nestraukties par tām. Aktīvi, jā, jo komforts jau katram ir izlīdzis. Es gribētu dzīvot aktīvi, jā, dzīvesveidu turpināt arī pēc tam, kad es beidzu, tā kā man tur nekāda izvēle tur nebija. Teicu, ka tev patīk prognozes. Nesteiksimies pārāk tālu, bet 27. augusts. Kādu tu sevi plāno redzēt jūrmalā? Tas jau tā jau ir fināldiena, jo 28. piekdienā sāksies. Bet, tu neplāno 27. Nu, es tik tālu nesteidzos. Es būšu priecīgs, kad mēs 26. iziesim uz laukumu. Bet par kā es sevi jūtu? Nu, es nezinu. Man grūti vēl ir nedēļa priekšā un no pieredzes es varu pateikt, kad es sāku skriet, tad nedēļa, kad es katru dienu skrēju, nedēļa pa nedēļa bija ļoti liels progress. Un es gribētu no sevis redzēt nu, tādu, lai es nezinu, labi, man nebūs eksplozīvas darbības, es augstu nelikšu un ātri neskriešu, bet to, ko es daru, es gribētu, lai es to daru pārliecinošu un tad vienkārši to savu pārliecinošo darbību līmeni ar uzlabosies fiziskā sagatavotība, leciens, ātrums, nu tad es ceļu augšā. Un tā, lai nav tāds, es nezinu, kad joprojām riktīgi jādomā par to celi ir. Es zinu, kad es domāju, citreiz izspēles laikā man kāja ir taisna, jā, ko galva nespēja, vajag tā kā sekundīti un lai saliek to kāju. Bet es gribu pa to nedēļu, nu, lai es izveju laukumu un es neizskatos, nu tik traģisks, jā, lai, zin kā, kad, jo es zinu, ka galvā gribās vinnēt, es domāju, ka Miša arī gribēs vinnēt, un es domāju, ka tas mani pavilks uz, nu, ka tāds Latvijas čempionāta fināls vai, nu, posms vai pāris spēles, ka tas mani tā pastums mazliet uz priekšu pareizajā virzienā. Šajā sezonā savā rehabilitācijas posmā piedzīvoja debiju arī komentēšanas pozīcijā. Kā bija paskatīties to, kas notiek Latvijas līmenī un paturot prātā, ka nākamnedēļ ir tas fināla posms? No malas paskatīties to līmeni, no kā es tagad jāgrāk, es tīri tikai par vīriešu, teiksim, ja tur baigi interesēs, tad man meita sāk spēlēt un man vairāk ir tā
interesē vairāk, ko meitenes dara, nevis ko puiši dara, jo teiksim, meitenēm ir tāds spilgtāks, tas kāpums ir tāds progresā, ir spilgtāks, vai džekiem ir tā kaut kā, nu, kādie rezultāti šogad nav pasaulē, un bet pa lielam, lai kāds Latvijā viņus izsistu, man liekas, ka nu, no tās pasaules elites, ja, nu, tur, kad, nu, ja runa ir par to olimpiādu, tad pagaidām vēl nav. Nu, tad es nezinu, tas, teiksim, varbūt puišiem ir tāds pārmaiņu periods, varbūt, bet, nu, varbūt šitā ir tikai viena sezona, tā grūto prognozēt. Bet meitenēm noteikti ir kāpums, un es dzirdēju, nu, ja atgriežoties pie komentēšanas, tad man vairāk bija tā, nu, tur jākomentē tās darbības, nu, ir tehniskais izpildījums un tā, un tad man jau rakstīja, ka klausījās, un jāpaldies, ļoti interesanti, un ņēmām vērā to un to, ko tu teici, jā, tad meitenes arī jau uzreiz izrāda interesi, varētu patrenēties, nu tā, bet... Labu reklāmu arī tev. nu jā, bet es vēl pa treneru negribu, jā, bet es domāju, Nu, tas laikam ir neizbēgami. Tas ir neizbēgami, jā. Un kas man liekas, kad kāds mīnus ir meitenēm pludmales volejbolā, kad viņas netic tam līmenim, kurā viņas varētu spēlēt. Viņas spēlē kaut kādā līmenī, bet tas nav viņu līmenis. Viņu līmenis ir augstāks. Un tas, es nezinu, vai tā ir meiteņu problēma. Nu, teiksim, jā, kāds izpaužas? Nu, kad viņas spēlē piesardzīgi, bet var agresīvāk spēlēt uzbrukumā, agresīvāk spēlēt servē, var uzriskēt, viņas var parasti pierast, ka meitenes no tīkla, nu, ja ir bumba tālu no tīkla, viņas nevar iesist. Bet tas tāds stereotips viņām galvā, vai treneri viņam to pateikuši, atstājam spēli droši, nu, atstājam bumbu droši laukumā un turpinam spēlēt, bet viņas arī no 3 metriem ir meitenes, nu, kas tad padarbojos, viņas var iesist, un teiksim nevis pretiniecēm uzspies savu spēli, nevis, ai, ja nu viņas kļūdās, tad mēs uzvaram. Nē, mēs uzvaram tāpēc, ka mēs to varam no grūtām situācijām pārvērst punktos, ne, un tad meitenes joprojām spēlē, Tādu piesardzīgu, bet viņas varētu spēlēt daudz agresīvāk, bet viņas tam pašam netic, vai viņām tas nav parādīts, ka viņas to var. Nu, treņos viņas to nesajūt. Nu, un tad mēs tad padarbojamies ar dažām meitenēm, un es saku, tu vari no 3 metriem iesas laukumā. Tev nav jāsat ar apakšu pār, nu, pieņemsim, tu ej un ņem punktu, nevis dod iniciatīvu pretinieku komandai. Ja? Tad džekiem, kas spēlē pasaules kausos, viņi zina, kad ir jāsit. Nu, tu nevar piesardzīgi, jo tev tur atnāks un tev tur ieliks to kumpu atpakaļ. Viņiem. Jā, nu, bet meitenēm, jā, un tad, ja viņas Latvijas čempionātā rādīs, nu, būs pārliecināks par sevi, ka viņas var, tad es domāju, viņas arī tur tālāk būs. Bet, ja tas viss apstāsies, mēs sitam ar apakšu pāri, un tās Latvijas čempionātā sit atpakaļ ar apakšu, nu, tad nē. Nu, tad nebūs tā izaugsme, bet meitenēm arī ir jaunas, teiksim, tādas jaunas meitenes, kas nāk, un tā konkurence paliek, nu, teiksim, lielāka, bet viņām pašām visa lielai daļai galvā ir jāsaprot, ka viņas var spēlēt daudz labāk, nekā viņas spēlē šajā brīdī. Un viņām visi dotumi ir vienkārši jāsajūt, jābūt pārliecinātākām, varbūt treņos kaut kas tur jāpamēr. Nu, man grūti spriest ir jā, bet viņas noteikti var spēlēt labāk. Runā treneris Mārtiņš. Nē, jā, nu, es tagad padarbojos ar jā, un es pamēģināju, es viņām speciāli viņas izaicinu, un tad viņas paši saprot, ja tevi izaicinu, tu vari, ja tev neizaicinu, tad tu spēlē, tur kā spēlē, tā spēlē, bet tev vajag izaicinājums, lai tu kāptu pa tām izaugsmas, teikt, kāpnēm uz augšu, vajag izaicinājums, un meitenēm tie auguma parametri nav tik svarīgi kā puišiem tajā pludmales volejbolā, tāpēc meitenēm ir lielākas iespējas parādīt augstus rezultātus pasaulē. Nu, tas ir subjektīvs viedoklis, puiši, kas tur domā savādāk atvainojiet, bet es domāju tā. Es tieši ieminējies par dāmu volejbolu. Kāda ir tava saistība? Zinām, ka tu arī pēc Instagram ierakstiem trenē savu meitu Keitu. Jā. Un kas ir vēl tās dāmas, kas tajos treniņos iesaistās? Un varbūt arī no kāda tagad Latvijas čempionāta pār startējušam arī ir pieteis? Jā, nu, es Keitu trenēju. Nu, Keita trenēs tikai no 5. vai 6. jūlija, kad, nu, viņai pārsvarā ir vieglatlētika, un tas ir pamatu pamats, nu, tas atkal mans subjektīvs viedoklis, jo daudz tā nedara, bet būtu jādara, jā, tā kā viņa trenējās vieglatlētiku, un viņai tā interese par to volejbolu, nu, tur parādās, kad nāk vasara, nu, tā, un tad šitais gads bija tas, ka viņai riktīgi parādījās interese, bija arī meitene piedāvāja braukt uz jauniešu tām čempionātiem, nu, kaut kā aizgāja. Vasara ir īsa, ja tu spēlē, ja tu piedalies vieglatlētikā 2 mēneši, jā, bet nu, līdz teiksim, līdz tam U14 fināla posmam, kur spēlē 16
labākās komandas, nu, viņa tika, nu, nu, tā kā būs finālā, tā kā, tā kā man liekas, ka viņas tāds mazais sapnīts, jau zin, ka pirmajā gadā tiktu fināla posmā riktīgi forši, jā. Un, un tas ir nevis tas, kad es gribu, bet tas, kad viņa grib un es viņai varu palīdzēt. Nu, mēs tā skatāmies, jo es nesaku viņai jāspēj plūmās. Viņa jau, manuprāt, jau šajā vecumā ir diezgan prātīga un ar tādu noberiedušu skatu. Viņa grib, viņa grib, viņa, viņa redz, nu, zin kā, bērni baigi pavalkās to, ko vecāki dara. Ja tur, tur man, man sieva arī skrien tos stirnu buksus, un es skrien citreiz pie 30 km, tajos rogainīgos skrien, un tur baigo izturību baigo un baigo motivāciju, un bērni jau redz. To viņi pavalkās to, nu, ne, protams, ne tajā līmenī, bet nu viņi tai arī skrien stirnu bukā tur 6 km skolā distanci, jā, bet nu ja tev pateikt, tev jāskrien pa kalniem, pa dubļiem, jā, pa mežu, jā, tu daudz pateikt, nē, bet tajā brīdī, kad viņi iet skrien, nu viņi kaut kādā veidā sev pārvar un tas audzina to audzina raksturu. Nu, tas man, man liekas, tas ir tas ir tas ir ļoti labi tas sacensību gars. Jā, bet runājot par par meitenēm, jā, tad meitenē pie manas izteic vēlēšanās Luiza Skrastiņa. Un, un Daugavpilī viņa spēlē ar Kristīnu Briedu, viņa pirms Amerikas arī vēl tagad, teiksim, pie manis, ar mani, nu, pie manis patrenējās, nu, es negribu teikt, ka baigi es viņas trenēju, es viņam vairāk palīdzu, lai viņas saprast, ko viņas var izdarīt, jo viņas, to, ko viņas tur, es nezinu, pagājušu gadu vai gada sākumā tur darīja, un ko viņas tagad, ko viņas var izdarīt, ko viņas var izdarīt treniņos, nu, tas vēl jāpārvērš spēlē. Nu, tas viņas, viņām ir liels solis sākot ar servi un beidzot ar uzbrukumu. Un viņas pirms Daugavpils palūdza, lai es ar viņām pastrādāju. Nu, tur pāris treniņi, nezinu, cik tur sanāca. Bet viņām jau tie spēles elementi jau parādījās spēlē, kad viņas tur agresīvi uzreiz ar otrām piespēlēm māna un tāds agresīvs. Viņas to pārsvaru ļoti ātri sakrāja, kas ir neraksturīgi meitenēm. Bet, protams, Ventspilnietis pēc tam pretī uzlika tur piecus tur reisus vai ko, jā, un nu, Ventspilnietis bija stiprākas. Bet vienkārši par to, ka spēles kvalitāte Daugavpils finālā bija ļoti skatām. Skatām, man patika skatīties vairāk nekā puišus. Bet kā šo pārvērst starptautiskā līmenī? Lai tas, ko demonstrē Latvijā, lai ir izdodas arī pret, nu, protams, tur nāk citas pretinieces, bet, nu, lai arī tur izdodas šo, nu, to progresu pieminēt, to arī parādīt. Nē, nu, nu, tur ir jāspēlē, nav varianti, ir jāspēlē, ir daudz jāspēlē, bet, cik es saprotu, šogad tu tur martējā, jā, tad tur Ozoliņai plec trauma, tur vienreiz trīs nedēļas, tad otrreiz trīs nedēļas, un tā sezona tāda. Tāda šī sezona viņam tāda, nu, teiksim, gribas teikt, negribas teikt, neizdevusies, jo vēl Latvijas čempionāta fināls priekšā, bet noteikti jāliek liels darbs un nav ko baidīties, ir jābrauc. Tajā brīdī, kad tu sāc domāt, kad, nu, tur, nu, labi, tur Brazīlietis ir mūs tur aizies un noskaldīs, jā, nu, tas jau tev jāiet un tu ej ar domu, ka tu viņām izrādīsi pretestību, mācīsies kaut ko, jo tev jāspēlē, lai tu augtu, tev jāspēlē ar stiprākām pretiniecēm. Tu nevari apspēlējot vājus pretinieces, tas tev neko nedod. Jo stiprāks pretinieks, labāks aizsardzības spēlētājs, labāks bloķētājs, ja tev izdodas viņas apspēlēt, tad tas nozīmē, tu apspēlēsi labāku bloku un labāku aizsardzību. Tas tev dod to uz priekšu to soli, bet sēžot Latvijā mājās, nu, to nevar, tev jābraukā ir un pa teiksim, es nezinu, Lietuva, Igaunija, tie future turnīri viskaut kur ir, nu turnīri ir daudz, vienkārši ir jābraukā un jo stiprāks turnīrs, jo labāk un nav tur jābaidās, kad mēs tajā aizbrauksim tur un zaudēsim. Nē, tu jūs meitenes, nu, nevis meitenes, tajā jau lielākā daļa jās plumos labs. Viņi katrā turnīrā var tikai iegūt, neko nevar zaudēt. Nu, tagad nav ne olimpiskie punkti, vēl nekas nav baigi jārēķina, jā, nu, mums tikai, nu, liekas, tagad ir Tīna un Asce, kas varēs tur nākošu kaut ko rēķināt pāriem visiem. Jā. Par jauno sistēmu savu parunāsim, bet tā blaknes, jā. Viņas var domāt, kā rēķināt, kā tur noturēties vai kaut ko izlaist visiem pāriem, vienkārši ir jāmauc. Un ja tu būsi pelnījis tur spēlēt, tu spēlēsi, nebūs pelnījis, nu, tad trenējies gaidu nākamo gadu. Nu, es nezinu, jā, bet nav ko tur, teiksim. Sēdēt, mēs te jaunāki nepaliekam. Atgriežoties vēl pie tevas trenēšanas, tu izteicies, ka Keitu nevienam citam negribat dot, ka tu gribi pats viņu gan ievadīt volejbolā, gan arī pats viņu trenēt. Kā ir šī sadarbība vismaz tavā galvā, kāda viņa izskatās, cik tu tālu viņu pats gribētu gan aiztrenēt un kur tu viņu, teiks tā, to viņas attīstības ceļu arī redzi? Šeit jau arī mazliet laiks iet, domas mainās, un Keita noteikti no septembra pievērsies arī klasiskajam volejbolam, un pie Ines Jursons. Ines pat ir, nu,
spēlējis gan zāles volejbolu, gan pludmales volejbolu. Viņa labi servējas, viņa labi ir uzbrukusi, un ja viņi to, jo, ja viņi to varēs iemācīt bērniem, nu, es tieši par Keitu tagad, jo man arī pie viņas arī es vidējā meita teikt no septembra, pašā mazākajā grupiņā. Bet ja viņa to savu stiprās puses spēs iemācīt bērniem, es būšu tikai pateicīgs, jo es, teiksim, ar meitiņu, ar sieviešu volejbolu esmu uz jūs, es vairāk visu laiku esmu ar džekiem, viņam tur sakošas zobus un, teiksim, mauts, meitenes ir emocionālāks, tur tā nevar, tur viņām, ja, tad ja viņa spēs pa to ziemu iemācīt, tajā brīdī, kad es nometnēs trenējos, tad, pirms tad vasarā, kad būs sacensības, es viņai to, teiksim, no zāles volejbola, to pludmales volejbola, to specifiskos aizsardzības kritienus, tur uzbrukumus, mājas, to es viņai visu iemācījušu, jā, bet teiksim, tos servi un uzbrukumu, to viņa mierīgi, servi uzņemšanu, to mierīgi var arī atstrādāt zālē, un tur jau mēs jau bijām, okay, spēlē ar vienu no Ineses meitnēm spēlētajā jaunatnes čempionātā, kas ar pirmo gadu viņa ir pludmalē tikai, jā, un tad ir tā saikne ar meitenēm, ir saikne ar Inesu, bez, nu, kaut kādiem treniņiem, jā, viņai patīk. Un jā, un tas man tas ir pats pirmais punkts, lai bērniem, lai viņam patiktu tas, ko viņš dara. Un tādā, un tad viņam var visādā veidā to palīdzēt. Bet tie paši nedaudz vismaz nebiedē tēvu un treneru attiecības, kurā mirklī, nu, jānodala, jo nu, no tā nevarēs izvairīties. Nē, man jau sieva saka, kad es ar meitu tur uķi kā ar princesīti, bet man prioritāte vienmēr būs tēva un meitas attiecības, jo pludmales volejbolā, nu, kā, tev var aiziet, var neaiziet, var sanākt, var nesanākt, tā kā man prioritāte vienmēr būs tēva un meitu attiecība, un ja izdosies vēl kaut ko iedot, tā kā no manas pludmales volejbola pieredzes, super, jā, nu, un galvenais tagad ir, neiedot pa daudz, es zinu, kad viņi grib vairāk, bet neiedot pa daudz, lai viņai nebūtu tā, nezaudētu interesi par to, lai visu laiku ir tā interese, kā pazudīs intereses, progresu pazudīs, tu vari būt treneris divs, bet ja bērnam nav interesi, tad, nu, nepalīdzēs. Jā, nu, Latvijas sportā ģimenes šī loma ir diezgan izteikta arī pašam, ir, zinām, piemēram, tāpat Patrīcija Eduka, viņas tēvs Ingus arī sāka šādā veidā un no līdz pasaulē viņš viņu aizveda. Nu, es domāju, ka uz vecāku pleciem balstās ļoti, ļoti liels sloks attiecībā par to, kad vai bērns, kur bērns nonāks. Treneris ir viens, bet bez vecākiem nebūtu nemaz tas solis, kad viņš pie trenera. Vecāki izvedā uz sacensībām, vecāki tur uz nometnēm, visu, un treneris kaut kādā. Jā, treneris ir svarīga persona, jā, bet bez vecākiem līdz trenerim nemaz nenonāktu. Tā kā tie vecāki, kas spēja bērnam dot vairāk kaut ko par savu laiku un aizvešanu uz treniņu, ja vēl kaut ko spēja iemācīt, tas ir, man liekas, ka tas ir jāizmanto, jo es iedotu bērnu, jebkurā, es nezinu, kā individuāli sporta veidos, ja komandas par iedotu grupā, tas ir, esi, tu piemēram, viens no desmitēs, tad tā uzmanība ir dalīta 10 trenerim, ja? Nu, viņš visiem 10, piemēram, ja vienādi, ja? Tad šeit, ja Keita atnāk pie manas treneru, man ir 100% uzmanība. Nu, saviem, nu, labi, tur vēl ir Eva, tur un Relīze, jā, tur meitas, bet man ir 100% uzmanība saviem bērniem. Jā, man tur baigi neinteresē tur pārie tur 10. Nu, pie manas ar nenāk, jā, bet pa lielam. Tas ir tas mans pluss, ko es savā brīvajā laikā varu dot saviem bērniem 100% uzmanību, ko neviens treneris viņai nevarēs dot. Par to es galvoju. Nu, tagad vismaz, kamēr viņi nevar, ja tu esi profesionāls sportists un mums ir, nu, tu esi mans treneris un nevienam citam, tad jā, bet tā uzmanība vairāk ir vajadzīga bērniem. Lai viņi tur spērtu soli uz priekšu. Būtu gatavs arī noteikt, ar ko viņai spēlēt, vai ņemot vērā kādas pašam tev bijušas pieredzes pārnieku izvēle, un kad treneri arī kaut ko mēģina no sevis ieteikt, kāds tu būtu, vairāk liberāls atstāvot pašu spēlētāju ziņā, vai teikt, nē, tev jāspēlē ar viņu, jo tur ir rezultāts? Nē, tas par... Es... Man vairāk noteikti arī būs tās tagad jauniešiem tās attiecības uz laukumu. Jo esmu redzējis arī bērniem, tas ir, ka, nu, kad nav tā ķīmija uz laukuma, tur nav jēgnamas. Tur vinnē zaudē bērni nelaimīgi, pēc sacensībām ir nelaimīgi. Bet tajā brīdī, tad, kad viņiem ir tā ķīmija, ka viņi starp spēlēm, nu, tad ļoti draudzisks attiecības ir, jā, tad tas viss arī, jā, nu, tiekamies tur nākamnedēļ spēlēm, tur trenējamies, nu tad viss notiek, tad notiek. Un, tā organiski. Jā, tas ir vajadzīgs, un es vienkārši, ja Keita izvēlētu spēt ar kādu meiteni, es labprāt viņai tur palīdzētu, nu, teiksim,
uzlabot varbūt kaut kādas iemaņas, kas nelaitā komandas spēle, atvieglot, gan, nu, atvieglot dzīvi, jā. Nu, neko daudz, nu tā, jo katrai savs treneris, bet nu uz to brīdi varbūt tur kaut kādas tās mazās tādas niansītes tur varētu tur apstāstīt, parādīt, lai vieglāka dzīve un lai pat lielāka iespēja, kad, nu, tad nāk uz tie punkti un tā, bet lai tās sastarpējās attiecības, tas, man liekas, ir. Tagad noteikti ir galvenais. Plūmnelis volejbols tādā ziņā ir tāds ļoti specifisks, jo tev uz būtības, nu, vismaz sezonas laikā, nu, jādzīvo, nu, vārdu tiešajā nozīmē ar savu pārnieku, un tad nu, šīs attiecības jau saknē ir, nu, uz nedaudz rīvēšanās pamata, tad, nu, neizbēgami kaut kādā mirklī tas viss var nākt zāru. Jā, tā ir, un tajā brīdī, kad, īpaši tajā brīdī, kad, nu, kad, teiksim, jāiet uz tādu augstu rezultātu, un mēs tur pa bērniem nerunājam, bērniem galvenais tas prieks, bet jā, kad tu ej uz augstu rezultātu, protams, tad katrs tur kaut kāds zaudējums, nu, tur tā situācija paliek saspringtāka, nu, ja tas tur, nezinu, vai rezultāts, jāatbū kaut kāds rezultāts, un laiks paliek mazāks, un jā, tad tas ir saspringti, bet es nezinu, nu, tur tā ir bijis, jā, bet, nu, man tagad, ka pa kādu rezultātu es vienkārši gribu spēlēt, un es tur līdz par rezultātu vēl varu nedomāt, es nezinu, kaut kādu. Es domāju, līdz saku, no 1. janvāra varēs sākt domāt par kaut kādu rezultātu, ja viss ies, tā kā tam jāiet ir, jā. Atgriežoties vēl pie janvāra, bet šī gada janvārī, kad tev veic ceļgala operāciju, kurā mirklī tu sajūti, ka jāpadomā par nākotni tādā izteiksmē, vai tiešām tu esi gatavs vēl iet visam tam cauri, ņemot vērā, ka tu jau biji sarunājis savu jaunu pārnieku Mihaelu Samoilovu, tādējādi arī dodot viņam kaut kādu solījumu, nu, ka jūs būsiet vismaz, nu, pārskatāmā nākotnē kā viens pāris, un kurā mirklī varbūt ir bijušas iekšējās sarunas, nu, tajās sliktākajās dienās, kad varbūt nav gaista rehabilitācijai tik viegli, ka varbūt jāliek vismaz tā aktīvā spēlēšana pie malas. Nē, par aktīvo spēlēšanu tā nav gaisa. Vienīgais, kas man šajā, nu, runāt par Mišu, kas man tas grūtākais, piemēram, vienkārši daktere dod to prognozi, un es jau to prognozi nostādu galvā, es viņu, protams, pasaku uzreiz Mišam un tā, un jā, un nu, nav tas, nu, tā kā viņam jāgaida, viņš varēja, varbūt, es nezinu, jā, jo varbūt ir daudz nezinu, tad Miša šo laiku, nu, viņš ir dažus turnīrus, laikam, Latvijas līmenī. Jā, ar dažādiem pārniekiem, un gaida mani, jā, bet, ja es būtu zinājis, ka es atgriezīšu tikai, nu, 15. septembrī pirmajā, nu, viņš varēja savu to visu gadu izplānot savādāk. Atrast kādu, ar ko braukt. Nejūties nedaudz, nu, neesi vainīgs, bet, nu, kaut kādā mērā nērti sajūta. Nē, tas ir vienīgais, kas man liek tā, nu, kas man žēl tiešām, ka tās prognozes nepiepildījās. Viss pārējais ir jāsadzīst labi, nu, tā kā, zin kā ir lemts, tā būs, un nu, tā, ka vienkārši jāstrādā un jādara tas, ko daktere atļauj, bet nu, tas zaudētājs, tad sanāk, ka tas ir Mihaels teica zaudētājs, un tas man mazliet žēl, bet, nu, nu, viņš nevienu brīdi neko nav sūdzējies, nu tā, kad viņš varbūt arī saprot, kad joprojām sanāk, kad es viņam varu daudz ko dot, un jā, un tad līdz ar to varbūt arī Latvijas čempionātā viņš nemeklē labāku pārnieku, jā, ka, nu, fiziski labāku, jā, jo viņš ļoti interesēs, lai es atgrieztos, un mēs varētu tur, es nezinu, braukt uz pasaules posmiem un, nu, atgriezties apretē un cīnīties par visu, jā, bet, nu, nē, nu, žāl, kā ar Mišu sanāca, bet, nu, man prieks, viņš, teiksim tā, sakoda zobus, jo visiem pārējiem pa lielam mana tā trauma, nu, tas tur, man liekas, ne silts, ne augsts, nu, izņemot mani, jā, tur manu ģimeni un tā ir to Mišu. Aleksandrs, tev nesūtīja izņemts vai neapveicājās, un tālāk reiz, nu, kā tev iet ar to, nu, vai Mihaela vecākais brālis? Nē, tur es domāju, ka tajā brīdī, kad, zin kā, kad pat olimpiādē, kad bronz, pēc kāda laika tas viss tur tā, nu, zin kā tā nosēžās, tur tas rezultāts, nu, viņš aizmirstās, tad 10 gadi jau pagājuši ir, ja, tagad man trauma, es beigtu, tas vienkārši būtu šitā, un es tā kā tur, nu, mani tādas sajūtas, kad, kamēr tu pats pa sevi neatgādini, tu, nu, ātri tiek aizmirsts un tā kā, jā, tur mums praktiski šitajā laikā, kamēr neko 8 mēneši pagājuši kopš operācijas, jā, tad Mihaels regulāri, nu tā, kā iet, nu kā jūties, kāds progress, nu tā, neko tur mums jābrauc mums tur uz turnīru, bet nu tā, un, nu, ja es tā no sportistiem, jā, tad tā arī pa lielam ir, nu, jā, tad mēs, es, teiksim, sanāk, man tā 8 mēneši ir,
mājās uz dīvāna sākumā, un tad sievu visu laiku man vadājas turien, kamēr es pats nevarēju uz lovu. Un ar fizioterapeitiem, un viss, un viss. Tāda monotona ikdiena. Nu, nežēlīgi. Nu, tas tam iziet cauri, tas arī ir grūti. Nu, tas ir, es nevienam to nenovēlu. Nevienam vienkārši. Tad, tas ir, es saprotu pilnīgi, kā cilvēku pēc lielām operācijām, viņi neatgūstās. Es pilnīgi saprotu, un ja kāds saka, ai, ko tad tu tur netaisi vingrējums? Es viņus pilnīgi saprotu. Nu, un neviens, es nevienam, ja kāds tur iesēžās un paliek, nu, neatgriežās, neko nevar pārmest, jo tas ir nereāli grūti. Tavi ieraksti vispār Latvijas, nu, kopumā mēs varam teikt, arī pasaules līmenī, ir, nu, viņi runā paši par sevi, un šī pieredze, tas, ko tu minēji, kaut kādā mērā apliecina, ka pat arī augsta līmeņa sportistus, izcili sportistus var diezgan viegli aizmirst. Protams. Mums, man liekas, Latvijā tādi daudz piemēram, tā liekas. Nu, tā, kad... Bet tu izjūti kaut kādā mērā, ka tas arī pašam iekšēji sāpēja? Nu, es nezinu, varbūt es nezinu, bija tā, zinkā, likās, ka tur, nezinu, varbūt kāds tur biežāk uznīs pajautās, nu kaut ko varbūt tev kaut ko tur, nu es nezinu, man grūtē, zinkā, tagad var saprast, tu esi pats par sevi, tu var paļauties uz sevi, tur, nu, ģimene, jā, un par lielam tu esi sevi, un tajā brīdī, kad, nu, tu esi tur kaut kur augšā, tev kaut kādi rezultāti, jā, visi ap tev wow, bet kad nav, tad, nu, tad arī viss, nu, tas viss kopā, rezultāti ir. Ir loks ap tevi, nav rezultātu. Uzvarētājs mīl visi. Nu, jā, uzvarētājs, nu, jā, varbūt tā varētu teikt, bet es vienkārši par to ne... Šis tas sūrais darbs šī ir tā otra puse, ko, nu, daudz nevis neredzēt īpaši, ka tev, nu, jāaiziet kaut kam tādam cauri. Nu, jā, tur ir reķinam jāiemācās staigāt no paša sākuma, jo pirmais mans solis bija 1 centimetru paspēju, nu, pēdas nokļūt vienādā līmenī, lai izmērītu, un 1 centimetru tikai paspēju. Un tas ir tikai tāpēc, cik es varēju ilgi atbalstīties uz to kāju, kamēr nu, pieskarties. 1 centimetrs solis bija. Kas bija grūtākā diena vai mirklis līdz brīdim, kad tu varēji, nu, pilnvērtīgi pats staigāt un bez kruķa palīdzības? Pašas grūtākās dienas bija pašas sākums. Tad, kad tu tīri zobes, un tur es nezinu, cik tur elektriskā zobe birstīt, cik tur ir 40 vai cik tur sekundes, man nav nejausmi. Un tu nevar nostāvēt tās 40 sekundes. Tāpēc, ka tu uz vienas kājas stāvi, otru kāju tu nedrīkst atbalstīt pret zemi. Jā, bet tev ar kruķiem arī uz vienas, un tu nereāli nogursti. Tu neko neesi darījis. Nu, tas tu stāvi vakarā, tur mazgā seju, tīri zobes un iegultē, un tu esi beigts tā kā pēc treniņa. Jo viena puse tev ir tā, nu, tā piedzīta, kad viss. Un beigā, man jau bija tāds augstais tas bāra, tas krēsls, kur es varēju dibenu atstumt, un tad toltē man bāra krēsli stāvi, lai es varētu, nu, tā. Bet, jo kāja palika stiprāk, jo bija labāk. Nu, pa trepēm iemācīties staigāt. Atvieglojums bija, kad varēja iekāpt mašīnā, un saliek kāju, un ne jau piespiest pedāli, bet lai kāju pārcelt no gāzes pedāla uz bremzes pedāli. Nu, tā, pārcelt, jo tur ir, nu, tu brauc tā ir ļoti asa kustība. Priem tiem, kam tā ir ikdiena, to nesaprot, bet man tā ir asa kustība, un katra reize sāpes celī, kāds izbrauc vai nobremzē. Nu, un es jau nevaru prasīt, lai man sieva tur pusgadu katru dienu vadā uz olimpisko vienību, jo tur ir, nu, ir kāds laiciņš ceļā, un viņai jāsiež jāgaida, un jābrauc apkārt. Viņa praktiski dzīvo ar mani visu to pašu dienu, tikai neko nedara. Es visu laiku vingroju. Nu, tā. Nu, tā kā tas sākums bija baigrūts, bet jo es pats vairāk varēju, un tagad jau es varu skriet, varu lekt, varu visu kaut ko darīt, vienkārši jādabūt stiprāk. Tā jau liekas, kad es visu varu izņemot spēlēt. Tas mirklis, laikam, arī mentāli ir visgrūtākais, jo, lai arī tu zini, ka, nu, tas progress ir, viņš ir lēnāks, viņš arī būs, bet tajā mirklī šķiet, ka tā varētu būt visu laiku. Nu, tās domas, lai arī viņas ir irracionālas kaut kādā mirklī, bet no viņām, laikam, arī nevar izvairīties pilnībā. Zini, piemēram, tagad man diena šitā detēt paiet. Treniņš, es jau patrenēju tur. Tad, kad tu sēdi divānā, tā diena velkās. Tā. Nu, tie, man saka, tev pēc 6 nedēļu noņems kruķis. Tu neskaidi dienas, tur jau stundas iet, jo tu neko citu nevar darīt. Tu sēdi, tev vajag palīdzību, lai nokāptu zemē, uztaisīt mazos vingrinājumus, notirīt kāju, atkal. Nu, tā, nu, tas vienkārši tā kā laiks velkās. Tagad tas viss laiks iet ātri, vienkārši laiks iet ātri, un tu gribi ātri atgriezties. Bet tad laiks velkās, nekas nenotiek, un ir pagājusi tu tās sēdi, jau es nezinu, jūdzies nost, un ir pagājuši 3 dienas tikai. Nu, tā. Un pa nakti guļu uz vēdera. Man, es nezinu, cik 2 mēneši nācās gulēt uz muguras, tas ir pus, es nevaru aizmigt uz muguras vispār, jo
lai cik tas, ka tas skrimslis ir iekšā, es to celu nevarēju pieskārties, lai cik tas liekas, zin kā, jocīgi stāsti. Neviens to nesaprot, kas nav izgājis cauri, pagriezties uz vēderu un lai ceļa bļodiņi pieskarās matracim. Nereāli. Nu, nereāli, ka man to, lai tāda kustība, lai es pagrieztos un apgultos, tas ir 10 sekundes un griežos atpakaļ, es nevaru. Tik, jo labā un kreisā kāja joprojām ir divas dažādas sajūtas pie katras kustības. Nu, tas pie, no tā paša sākuma, kā šitā ir kaut kā es adoptējies ar tām... Ar tām. Bet kā tu nesaki prātā un atvienojies par varbūt tādu traku izteicienu? Es esmu iztērējis pats, man, es nezināju, ka man ir tāda pacietība. Reāli, es nezināju, jo es liekas, kad... Kad es esmu nepacietīgs, es visu laiku gribu, nu, kad uz laukumu visu domāju, ka tur es kaut ko tur asāk saku, ka, es, nu, ka tā ir nu, tā, ka tu neesi pacietības, bet tā nav. Es, tā ir 8 mēneši, es esmu riktīgi pacietības. Man pacietības līmenis ir es viņus iztērējis, tagad var arī norauties. To mēs redzēsim nākamdēļ jūrmalē. Nē, tas jau būs savādāk, es jau būšu atgriezies, man nevajag vinnēt, man vajag atgūt savas kustības. Tas atgriezties uz laukumu būs kā izbaudīt savus darba augļus, lai arī es nebūšu tur, kur es varētu būt, bet es izbaudīšu tos darba augļus, ko es sēdēju dīvānā un darīju visus mazos vingrinājumus katru dienu tur vairākas reizes dienā. Un tas jau būs tā kā es kaut, ja mēs zaudēsim tur bez variantiem, es izbaudīšu katru mirkli uz laukuma. Un man liekas, tas arī būs, ir tas pluss tā, šajā traumā, kad viņa man pagarinās karjeru, jo es tagad saprotu, ka pēc tiem 8 mēnešiem. Uz cik ilgi, par kādu periodu runā? Pagrināt. Par vienu olimpisko ciklu. Es tā domāju, par vienu olimpisko ciklu noteikti, jo es Parīzi vēl, jā, nu, pieņemsim, jā, tad es domāju, kad mierīgi arī var turpināt, un jo es zinu, jo es tad 8 mēnešu laikā zinu, no kā es atteikšos, no kā man būs jāatsakās, un es toču tam neesmu gatavs. Ievalkot nedaudz elpu no volejbola, šajā rudenī būs saimes vēlēšanas, un arī pirms 4 gadiem tu kandidēji. Tagad te retrospektīvi paskatoties atpakaļ, kāda bija tā pieredze un vai tu nejūties kaut kādā mērā izmantot savu statusu, savu rezultātu dēļ, ka jā, ieliekam sportistu un tad tas palīdzēs partijai, ko viņš varbūt ir pats varēs izdarīt, tas ir cits jautājums, bet kā tu atskaties uz to periodu un varbūt pavarot skatu šo rudeni, ko tu redzi, ka tie no tiem sportistiem, kas jau ir paziņojuši par kandidēšanu. Vienkārši noteikti katram ir savs tas lēmums, kāpēc viņš to izlēma darīt, bet nu, jā, man kaut kā dzīve straujiem soļiem tur piedāvā. Tur es kļūdījos, jo kā, tagad es nu, kļūstu tāds apzinīgāks, ja tu man kaut ko piedāvā, tad man rodās tev uzreiz pret jautājumi. Tur kāpēc, kas, nu ko, kā, nu rodās. A tad, ne, a jā, nu pabeidam, kāpēc, ne, nu apmēram tā. Un tu tajā virpulī, tu aizēji garām, nemaz neuzdodot jautājumus. Nu, kā, tāds naivums, kad, nu, nu, un tas arī toreiz nospēlē, jo tagad, ja tagad tu man piedāvātu braukt, skriet krosus, man būtu cik tālu, kādas botas, kāds laiks, a tad davai braucam. Un tieši tas pats variants. Kāda atšķība? Braucam. Nu jā, mauc. Nu tā. Un zin kā, tajā dzīves, es nezinu, dzīves skrējienā, zin kā, tāda viegliprātīga, nu tas viss to tagad. Tagad uz mani kaut ko uz tādu parakstīt būtu... Bet pilnībā tu nesiknē? Es to negribu, es negribētu. Tā jums saka, es negribētu. Es gribu veltīt savu to laiku bērniem. Bērniem, ģimenei. Ja bērni grib sportā, es viņam gribu veltīt. Ja viņi pateiks, mēs visi ejam, būsim mākslinieki, ja tu mums nevar palīdzēt, tad ir jādomā, ko darīt. Bet kamēr viņi grib, es gatavs 100% savu laiku laiku veltīt. Nu, es nevaru pateikt 100%, zin kā dzīvi piespiežu visu kaut ko, bet tā būtu mana vēlme. Kā augsta līmeņa sportists, kurš ir sasniedzis gan daudz un ir veicis pats spilgtas ierakstus, tu skaties uz Maira Briedi un uz viņa aktivitātēm, kuras, nu, būsim atklāti kaut kādu līdzotēju un lielas daļas sabiedrības acīs, un tomēr ir viņa tēva pabojājušas un ir arī tagad par viņu vēlmu kandidēt saimes vēlēšanās un arī ar šiem paziņojumiem daudzi vienkārši raust uzacis un krata galvu. Kā tu no sportista pozīcijām vai arī kā vienkārši kā cilvēks raugies uz Maira Briedi šobrīd vai iesākt to ceļu? Jā, nu, zin kā, lai cik es esmu spēcīgs, vispār, ja runā par boksu, ja, tad boksā es esmu tik spēcīgs, kad es skatos Rocky filmas, ja, tas ir mans boks, un es boksam tā,
kā sporta veidam, es nesekoju līdz, viņi pusnaktī vēl cīnās, es desmitusēju gulēt, nu tur, jā, es nesekoju, protams, es izlasu, jā, ka tur vinēja un tur zaudēja, jā, nu to visu, jā, tur, tas jā, bet tā, kad es tur pa 100% boksā, tur man tur ir, man samērā tumšu bildi ir tu, runājot par Mairi, nu, zin kā, tagad tā situācija pasaulē, kad jābūt noteikti kaut kādai nostājai ir, un vienkārši viņam, es nezinu, zin kā, tādiem lieliem sportistiem, ja, tad, tādiem, kas daudz sasniegšu, viņiem ir komanda, tas PRs un viss, es nezinu, viņam tur saka, ko teikt vai ko, un viņš vienkārši, nu tā, ka zin kā, ka tu met monētu, ja, un tu visu laiku uzmet nepareizo, vai kaut ko nepareizi pasaka, vai nepareizi izdari, es to varu, es nezinu, vai varētu, es noteikti varu saprast, ka viņš gribēja tam Paulam Loganam tikt klāt, ja, tad, kad viņš tur lien ārā no ādas, lai tur ieinteresētu, ja, es saprotu, jo tā cīņa noteikti būtu viņam tur pensija nu, viņam viencīgi, un vēl daži kaut kādām paudzēm, ja, bet tas vēl okay, ja, bet tas jau laikam bija tas pirmais solis, kas man liekas viņam to reitingu bišiņu. Un pēc tam arī sekojošās viņa izpausmes par Ukrainas karu. Jā, tas arī, es saku, tu meti to monētu un tev nesakrīt. Nu tā, ka tu meti un 50-50, nu jā, tur, man liekas, tur, ja pieņemsim, viņam bija skaidra nostāja, kāpēc viņš iet tam Paulam Loganam līdzi, jā, tur, kad, nu, ka viņam tur vajag būt populāram, viņš, jā, nu tur, jā, tad nostāja, tur, teiksim, pa situāciju pasaulē, tad viņam tā, nu tā, jā, nu tad, nu, es nezinu, tad varbūt, tad labāk ir varbūt viņam vispār neko neteikt. Nu, neteikt, lai nekļūdītos. Nu, varbūt, bet nu, man grūti spriest. Bet nu, man tāda sajūta, kad vienkārši metam monētu un vienkārši nesakrīt. Viņam nesakrita, nu, tur vairākas lietas, jā. Un beigās arī, kad zaudēja tā cīņa. Nu, tas tā kā, man liekas, tas tā kā, nevis tas, ka viņš tur būtu vājāks vai kas, bet tas, vienkārši pat repītēm viens notikums, otrs, trešais, ceturtais un beigās to arī zaudē to cīņu, jā. Ja tie notikumi būtu sākumā savādāk izvērtušies, viņš arī vinnētu. Nu, man liekas, nu, tā kā tu pat repītēm, kas sāskāp lejā, baigi grūti apstāties un mainīt to virzienu, jā. Bet kaut kādā mērā jāsaprot, ka šie soļi arī paši spērti ir. Daudz. Jā, nu tāpēc tu pats met monētiņu. Zin kā, tu met monētiņu, saki, tur ir cipars ērglis, viņš cipars ērglis uzmetās, met otrais. Nu, tur nu, tāda sajūta, ka baigi nesakrīt, jo zin kā, es zinu viņa tur tos, nu teiksim, tos soļus, jā, bet tur, kad tā, ka es viņam super sekoju līdzi, jā, tad, nu, es saku, kad boks nav, man tur tādā ziņā tur vairāk es sekoju tur dukuriem, kas agrāk tur voļuk spēlēja un tā. Nu, man, es sekoju līdz tiem cilvēkiem vairāk sportā, kas es nezinu, kas mani iedvesmo un kurus es pazīstu vairāk, nu, zin kā, tur, kas tur olimpiādēs bijuši vai tur ziemas, nu, kad tu saties uz sportu, nu tā, es kaut kā vairāk, nu, mani tās attiecības tur ir, tāds svarīgs, tās personiskās attiecības ir. Bet vai sportisti visi var būt viedokļa līderi un vai tavuprāt sabiedrība no viņiem sagaida, ka viņi ir izteiksies vismaz šajā gadījumā, nu, skaidru, nepārprotamu nostāju Ukrainas kara situācijā? Nu, vai tu pieņemsim sagaidīt un kāda varbūt būtu tava atbilde, ja tev šādu līdzīgu jautājumu uzdot? Noteikti, nu kā var atbalstīt vardarbību vispār? Es nesaprotu līdz ar to, kad karš, man liekas, tā ir nepieļaujama lieta pasaulē. Un īpaši, es nezinu, kā bija agrāk, tur pirmajā vai otrajā pasaules karā, jā, tā, nu, mēs tad vēl nebijām. Bet tagad, nu, es vienkārši sagaidu no visas pasaules, kad mēs dzīvojam mierā, jo mēs dzīvojam labāk nekā agrāk. Nu, līmenis aug, un līdz ar to līmenis aug, un miers ir viens no tiem, man liekas, tās dzīves kvalitātes rādītājiem. Nu, tagad, nu, es esmu šokā, kad vienkārši tepat, nu, ja reiķi, ka pasauli, jā, tad Ukraina ir tepat, ka kaut kas tāds notiek. Ir vienkārši, man liekas, ir tie cilvēki, kas ikdienā vāc tur naudu, ziedo un kaut kādu mērķi labā strādā, nu tas ir abrīnojami un cepuri viņiem nost, jā, mēs sportisti arī kādā brīdī vāca tur krēklus, tur piedalījās izsolēs un visu, nu tā atbalstīja, bet tie cilvēki, kas to dara ikdienā un jau ir... Nu diezgan ilgs laiks jau pagājis. Jā, un viņi no pašāk, nu tas ir vienkārši, tu
Cepu nost viņu priekšā un paldies viņiem par to ieguldījumu, kad viņi atbalstā. Un... Tavprāt, kopumā globāli pludmalesē volejbola saime ir paudusi skaidru, nepārprotamu nostāju un arī palīdzējis cik vien var? Vai tu saskati varbūt savu amata brāļu virzienā, ka mēs kā pludmales volejbols neesam pietiekami izdarījuši? Nu, zini kā, es esmu tagad 8 mēnešus ārā, es esmu reāli ārā no tā pludmales volejbola, bet tas viedoklis jau ir... Skaidrs, krievi nespēlē pasaules kausos Eiropas čempionātos, nekur nespēlē. Tad tā, tas, teiksim, tās pludmales volejbola, startautiskās pludmales volejbola nostāja ir pilnīgi skaidra. Man tajā brīdī, kad to pieņēma, sportisti bija, kas bija jāparakstās par to, kad sportisti, teiksim, izrādot atbalstu Ukrainai, slēdzam ārā Krieviju no turienes. Garš saraksts ar sportistiem, kas tur parakstījās, es nezinu. Tur, zin kā, viens parakstās un tad tur iet pa to riņķu lapu un iesniedz FIBA un, nu, Starptautiskajai federācijai un pieņēma tādu lēmumu un es domāju, kad nostāja ir jāparāda un es nezinu, vai pludmales volejbolisti varētu vēl kaut kādā veidā radīt to, vienkārši izslēdzot ārā krievu sportistus, jo mums Krievija, nu, pludmales volejbolā tā ir gan džekiem, gan meitenēm, un tā ir elite. Tā ir elite, kas tiek izslēgta un es domāju, ka viņiem, teiksim, olimpiskiem vicečempioniem, kā bija puišu gadījumā, nu, viņiem karjeras, es domāju, ka ir beigušās, jo zin kā, karš beigsies kaut kad, es ceru, ātrāk nekā vēlāk, bet tas nodarījums... Mums arī ļoti ceram, ka Ukrainas labvēlīgā rezultātā. Jā, protams, par to vispār nav runa, jā. Bet tiem sportistiem, kas pārstāvēja Krieviju tajā laikā, viņam es uzskatu, ka ir beigusies, jo es domāju, ka netiks piedots. Nu, tā tam vajadzētu būt. Es, zin kā, viss kaut kas notiek, vai ne? Brīnumi visādi patīkam, nepatīkam. Bet es domāju, ka viņiem karjeras ir beigušās, viņi Krievijas čempionātu nospēlē un var iet pensijā un gaidīt nākamās paudzes. Varbūt kādreiz, varbūt nē, to es nezinu. Mēs esam redzējuši gan hokejā, gan arī citos sporta veidos, futbolā, vieglētikā šo sašutumu. Kāpēc mēs? Jo mēs jau tur neesam pie vainas, bet ko tu esi redzējis pludmales volejbolistos? Vai tur arī kaut kādā mērā šī, nu, var viņus nosaukt par tumsonību, ka viņi varbūt neapzinās notiekošo un tad seju uzskata par upuri? Runājot, es tieši tagad par olimpiskajiem vicečempioniem puišiem, jā, Stainovsku un Krasilnikovu, kad viss sākās, viņi ielika iekšā, nu, par to, ka viņi neatbalsta, kad viņi ir pret to, nu, tur, nu, tajā brīdī tur jau bija no war un melns bildes, un visu viņi arī ielika, jā, un bija kāds spēlētāji, kāds izņēma pēc kāda laika, noteikti spiediens no augšas, kaut kas arī atstāja. Bet, ka viņi ir sūdzējušies par to, kad viņus nelaiž pie pasaules kausiem, jā, nu, tad man pat tāda informācija nav. Nu, viņi noteikti saprot kāpēc viņi ir izslēgti. Un es nezinu, viņi tagad Krievijas čempionātā pēkšņi no 6 posmiem ir tur 11 posmi, jā, nu, lai kaut kā viņus tur, lai noturētu to formu cerībā, ka varbūt kādreiz, jā, jo paši viņi arī sapņo par kaut kādu dalību olimpiādē, nu, tur pēc saviem ierakstiem un tā tad. Tā, ka viņi sūdzējušies, kad mēs esam tagad, teiksim, tie upuri, jā, saucamie, nu, smieklīgi izklausās, tā nav bijis, vismaz es par to neesmu dzirdējis. Laikam jauna bilde iekšā, jā. Cerams, tiešām tas ātrāk atrisināsies par labu Ukrainai un kopumā mums visiem. Bet pirms 10 gadiem ar Jāņš Mēdiņu izdevās beigt līdz šīm augstāko ierakstu Latvijas pludmales volejbola vēsturē bronze Olimpiskajās spēlēs. Pirms gada bijāt, precīzā sakot, bija tu, lai atkārtot to, bet nesalikās. Pašam tagad ir skaidrs, kur varbūt tā bronze, vai varbūt pat vai kaut kas vairāk sudrups un zelcējs gā? Man likās, ka salikās tieši. Ceturtā vieta salikās. Es domāju, ka salikās. Kāpēc nesalikās? Bronze nesalikās, jā, bet es domāju, ka ceturtā vieta ļoti labi salikās. Mums ļoti labvēlīgi Zars iekrita ar diviem Brazīļiem. Kur es biju pārliecināts, ka mēs abus viņus varam vinēt. Un tas, kad... Savā ziņā klienti? Nē, es... Nu, zin kā, pret viņiem nav pasauli no jaunie atklājumi. Tu zini, ko darīt, kā spēlēt, un vienkārši
Kaut kur varbūt viņam nepaveicās, neaizgāja tā spēle, mums aizgāja, nu jā, bet tur bija, nu, tur bija skaidrība, ko un kā, kāpēc daram, jā. Bet runājot par medaļām, tad visas, ja pirms olimpiādes būtu jāprognozē medaļas, es savādāk trīnieku neieliktu. Savādāk, tie bija top 3 komandas pasaulē, kas dominēja. Dominēja pasaulē, tur nevienu citu komandu tajā gadā nevarēja, un vienkārši viņi ļoti labi nospēlēja. Es nezinu, kā būtu, ja mēs pusfinālā tiktos ar krieviem, ko vinējām pirmajā spēlē. Es nezinu, kā tad būtu, bet Katara un Norvēģija, nu, viņi tajā gadā lidoja. Nu, tur bija jautājums, kā medaļas sadalīsies. Par to, ka Norvēģi vinēs, man liekas, jautājumu vienam nebija. Bija vienkārši jautājums, kas vinēs, kas spēlēs ar Norvēģiem pusfinālā, vai ja kāds no viņiem, ja, tad uzreiz pa bronzu cīnās, vai ja viņi savā starpā spēlēs. Un šis bija gadījums, ka krievi ar Katru spēlē savā starpā, un tur arī izšķīrās, jo kuram būs tas sudrabs, bet man liekas, kad salikās, nu tagad mums būs no puišiem jāpagaida, lai kāds nu, teiksim, no jaunajiem divreiz spēlē olimpiādē pusfinālā, tas būs grūti. Nu, es nezinu, vai atkārtojumi, gan jau atkārtojumi ir meitenēm, tas ir noteikti atkārtojumi, es par meitenēm, es par Tīnu un Aisču, es ticu, kad jā, un meitenēm vispār ir lielākas iespējas tagad, šī brīža situācijā. Bet jā, nu es nezinu, jau uz to brīdi likās, kad nezinu, nesalikās, tad tagad tomēr es... Bet nenoniec, ka ceturtā bija trauks sasniegums. Nē, jā, bet nu, ir sasniegums, jā, bet nu tomēr kaut kā vienmēr, kad tu esi tur tik tu, tad liekas, ka tu jau esi te pat, bet nu tas līmenis, ko sezonā rādīja tās trīs komandas un mēs, nu tad Tas... Bet tieši par to sniegumu ir runājot. Tu gan jau izteici savu viedokli, kuram es varbūt nedaudz oponēšu. Droši. Ka tomēr ar Edgaru jums tā progresija bija un tā ceturtā vieta Tokijā apliecināja. Tad jautājums, kāpēc tu vairs neesi ar Edgaru? Jo šķiet, ka ja jūs pēc nu, tam, kam jūs izgājāt cauri, sasniedzāt ceturto vietu Tokijā, nu, ka uz Parīzi tur vai arī nākamā sezonas pasaules līmenī, nu, viņām jābūt... Nākamā sezona mēs izlaižam. Bet to jā, mēs tad vēl nezinājām. Jā, tad vēl nezinājām. Tu nezināji, jā. Bet, kāpēc nav? Kāpēc nav turpinājumi? Tad es varu pajautāt Saša ar Jāni. Viņi pagājušajā gadā spēlēja, ar visiem cīnījās punktā uzvarēja. Pietrūka tur, pietrūka, lai tiktu uz olimpiādi, jā. Tad šogad. Elites turnīra, ja agrāk mēs runājam par to turnīriem, kur viņi ņēma zeltu, sudrabu un bronzu, ja. To varēsim saukt par elite. Šogad elite. Viens gads starpība. Mēs esam tajā ar Edgaru, esmu viens gads, Edgars var pa diviem gadiem jaunāks par Jāni. Nav tas dzinuls uz priekšu. Kā saka, es negribu teikt divi veterāni, jā, bet nu tas jaunieši ir tas dzinuls un tas jau, ne jau tas, kad mēs tur samainījās, tur Nikolai ar Lupo, kas bija olimpiskie vicečempioni Rio, tagad bija piektie, it kā viss kārtībā, mēs tur esam pie pusnāla, tur nesakrita, ja. Samainījās, Nikolai paņēma jaunu puisi, nu, kas neko īpaši nerādīja. Elite tur, man liekas, Jūrmalā otro vietu dabūja, ja. Nu tā, no nulis, nu, tikai tāpēc, ka jaunais dzenu uz priekšu, nu. Tas ir arī par sadzīvi kopumā? Nē, tas ir par sadzīvi kopumā ar Edgaru vispār nav jautājumi. Viskār mēs ar Edgaru tāpat ir sazinamies, un tā es viņam pirms komentēju, mēs sazinamies. Nu tā, bet par to rezultātu, kad, piemēram, tev kā skatītājiem liekas, ka nākošu gadu būtu, man liekas, tu skaties par nākamo gadu, es skatos uzreiz par nākamo ciklu. Tu jau tālāk skaties. Es skatos, man neinteresē nākamais gads, man interesē, es skatos tikai par cikliem. Jo ja, kad būs, kad es izdomāšu beigt, es noteikti beigšu pēc olimpiskām spēlēm. Es negadīšu vēl vienu gadu tur pasaules vai Eiropas. Nu, tas nav svarīgi. Pilnīgi ne. Man ir svarīgi tikai olimpiskie cikli. Un tad, tagad, trīs gadu griezumā, kā es to redzu, mēs neprogresētu. Līdzīgi kā Saša ar Jāni, viņiem ir kaut kas, es nezinu kas, jā, bet tie rezultāti liecina, kad Tāprāt, viņiem vajadzēja savā starpā jau
to ceļiet katram atsevišķi jau ātrāk? Nē, viņu gadījumā nē. Nē, viņu gadījumā nē. Viņiem viss kārtībā. Vienkārši tas rezultāts, nu kā viņiem ir, viņiem, tā kā saka, tas PR, tas ir ļoti labā līmenī, un viņiem ar menedžeri tur viss, nu, viņiem viss ir, nu, viņi ar jaunu pārinieku noteikti uztaisītu, viņu, tas ir laikam vienīgais gadījums, viņu uztaisītu soli atpakaļ. Bet, nu, tas nozīmē, ka, nu, viņi tam ieguldījuši, teiksim, to lielu darbu vairāku gadu garumā, jā, ir tas viņu saucamais brands, un jā, bet, nu, mums ar Edgaru tajā, nu, viņiem, tajā jomā mēs viņiem konkurēt, nu, kā dienu un nakts, un līdz ar to tāpēc viņam palikt, tas ir normāls lēmums kopā, mums palikt dēļ kādēļ sponsoriem, nu, mums nav tā, mums interesē tikai, mani interesē tikai katrs nākamais cikls, un ja Miša gribēs, tad ar viņu var vēl vienu ciklu spēlēt, nu, bet tas jau no viņa tur atkarīgs vairāk nekā. Bet tu redzi, ka ar Mihailu tu varētu līdz Parīzes cikla beigām, un ieskaitot, ja viss saliekās, tad arī Parīze. Tas ir tas mērķis, ko jūs esat savā starpā arī izrunājuši. Jā, tā tur mainīt vairāk, mums vairāk nav, plumās volejbolā vairāk nav, Edgars ar Foku kopā, un es ar Mišu. Tagad uz Parīzi mums neviens cits tur nevar pavilkties, un es pat nezinu, vai... Bet redzi, ka viņam ir iekšā, zinot to, kam ir aiziet cauri, lai vispār kvalificētos, tīpaši mūsu jaunajos plumās volejbola apstākļos ar šo jauno sistēmu, ar reitingu punktiem, challenger turnīriem, Elitesit, posmiem, nu, cik daudz vispār tur var tikt klāt. Redzam, kā Edgaram Kristiānu pēc būtības tie challenger, nes challenger, bet tā kvalifikācija ir tas viņu, nu, šobrīd līmenis. Jā, nu, zini, tas varbūt izklausīsies tā baigi jocīgi, vai es varbūt par sevi baigi labās domās, kad es sāku spēlēt ar Solovei kopā, nu, viņš jau ar citiem neko nedoja, mēs ar viņu vinējām pasaules kausa posmu. Tas tā kā viņš man pavilkās līdzi. Es spēlēju Haraldu Regžu kopā, mēs vinējām Bakū spēles, pirms tam arī nekas nebija, viņš pavilkās man līdzi ar Edgaru. Un pirms tam, nu, kādi tur tie rezultāti bija, nu, viņi spēlēja, trenējās, bet vienmēr bija. Mums ar Edgaru, viņš tā kā, es gribu teikt, ka viņš man pavilkās līdzi. Tas sanāk, jo viņš trenēja, tad viņš aizgāja uz pilnu laiku profesionāli un pavilkās līdz tam režīmam un viss aizgāja. Un es vienkārši arī domāju, kad Miša arī tieši tam pat tam ir gatavs, pie tam viņš ir noteikti izgājis to, teiksim, to skolu pie Genādija, nu tā kā dēls, viņš ir izgājis daudz grūtāk nekā es, jo no saviem bērniem noteikti Genādijas, no Sašas daudz vairāk prasījis, no Mišas vairāk, un tad nāk pārējais. Pēc treniņiem vēl mājās noteikti tiek. Nu, ne, tur man liekas viņu ļoti nodala, bet treniņos to prasa divreiz vairāk. Jo, nu, zin kā, viņi jau nekur nevar aizbēgt, nu, zin kā, no tēva, jā, tu zin kā, es par pateikt, visu paldies, un visu, un tiekamies tur pludmalē pēc pāris gadiem, tāpat sauļojamies, nu, pieņemsim, jā, tad tur jau nav variantu, tāpēc arī noteikti tiek prasīts, un no saviem bērniem jau tu vairāk noteikti prasi, un Miša tam ir izgājis cauri, viņš ir izgājis tādā, viņam ir laba pieredze tas, un tad es domāju, kad es viņu spēju, nu, kad viņš tas, nezinu, ticība sev, nu, jo viņam ir 2 metri, man liek, pāri, jā, kreisā roka, nu, es nezinu, tur viņš trenējoties, nu, viņš var būt pēc Parīzes labākais Latvijā plumvals volejbolists, viennozīmīgi. Es zinu, ka man daudz tagad, es jau pat zinu, kas man teiks, nē, viņš tur ir tāds un tāds un tāds, bet tas ir mans viedoklis. Pēc Parīzes viņš būs labākais plumvals volejbolists Latvijā. Pēc Parīzes. Tagad vēl nē, tur Parīzes laikā notiek arī nākamajā gadā pēc Parīzes. Tāpēc viņš varēs izvēlēties, ar ko viņš gribēs spēlēt, pie viņa stāvēs rindā visi, kas gribēs viņu spēlēt. Es par to 100% pārliecināts, un es izdarīšu visu, lai viņš arī tur būtu. Nu, un vēl notiek treners tā, jā. Bet es, nu, es tā kā viņu mēģināšu pavilkt ar to profesionalitāti, ar to darba ētiku, ar to apjomu un jā. Es domāju, viņam viss ir iekšā. Vienkārši viņš ir kluss, nav viņš tāds sociāli aktīvs, jā, bet... Pretstā brālim. Pretstā brālim, jā. Bet viņš arī ikdienā, viņš tāds
savā dabā, tur stūrītī, tur, nu. Tā komandas vai lielāka auguntiņa, tad esi tu noteikti. Nē, es domāju, ka tagad ir tāpat viņš, jo viņš var ātrāk paskriet, un man vienkārši viņam jāvelk līdzi. Nu, teiksim, man viņam fiziski ir jāvelk līdzi, jāskrien, viņš ir ātrāks, asāks, augstāk var uzlikt, tagad viņš mani velk. Bet tad, kad es izlīdzināsimies, tad sanāk ar to savu pieredzes devumu, tad es viņam varēšu palīdzēt, nu teikt, grūtā brīdī, lai nenotrīc roka, ka tur nevis iesit blokā, bet tur uztais mainstiem tur, nu. Nu jā, jā. Bet tas ir kādī plāns vēl. Paldies, Mārtiņ, un prieks par tavu pārliecību, kas noteikti nu, arī palīdzēja tev šos nu, visus smagos mēnešus arī nu, līdz šim brīdim arī nokļūt, jo nu, tam, kam tu gāji cauri šim rehabilitācijas posmam, man tas ir mentāli grūti, bet tas ir šeit un noteikti novēlu šo uguntiņu arī turpināk uzkurināt iekšē, un tad jau tiekamies nākamdaļa Jūrmalā. Iesaldošā diena 26., bet es būšu 27., tā kā es ceru, ka to arī būs, lai, var, arī ceru. lai varam lauka malā parunāt jā. Pēc iespējas vēlāk, pēc jā. Fināla varbūt. nu, nezinu, tas tā pārāk tu man neesi redzējis laukumā, tāds prognozes izsaka, bet nu, darīsim, ko varēsim, lai tiktu uz 27. Ja nē, Tad es nekur baigi nepazudīšu. Tiksimies nākošajā gadā tajos, es nezinu, Latvijas čempionāta posmos un nezinu, elite, kas Latvijā ir. Nu, es nekur nepazudīšu, tā kā esmu jau grūtākajām ticis pāri, tad jāpārkāp, jāsteig pāri, kas vienkārši var paņemt bišķi vairāk laika, nekā gribētos. Svarīgākais to izdarīt te pareizi un kvalitīvi, tieši tā. Jo nav kur steigties. Tā ir nav kur steigties, tieši tā. Paldies, Mārtiņ, lai veselība tev un lai izdodas iecerēties. Paldies. Paldies. Paldies, ka bijāt kopā ar mums sporta studijas aizkulišu epizodē arī šajā reizē. Šo un arī visas iepriekšējās varat vērot mūsu platformās gan video, gan arī audio formātā Spotify un Apple podcastos. Tiekamies jau nākamajā reizē un visu labu!